Pat nav enerģijas vairāk. Reāli. Čau! Šodien būs tāda mierīgāka sērija. Mēs tikām kārtīgi reģbeitot ar mūsu kameru setupu. Mēs esam izbesīti pa pilnu programmu. Jā. Tikko stundu čakarējāmies. Vairāk. Ir, cik ir pulkstens? 9 vakarā. 9 vakarā. Taigarīt startē gudrs vēl gudrāks. Jā. Jā. Un šodien mēs turpināsim mūsu pagājušās epizodes tēmu par sociālo mediju ietekmi uz mums visiem. Un šodien gan vairāk parunāsim par tām interesantām daļām, kā par mūsu pašu diagnosticēšanu pēc kāda video noskatīšanās, par dažādiem fenomeniem, kas ir redzami visur apkārt sociālos mēdījos. Jā. Tā arī būs. Tā, un tad es domāju, ka pirmais arī varētu par to diagnosticēšanu, jo katrs otrais ir redzējis video, kur, oh my god, if you have that, you have ADHD vai autism, vai tā kā, viss pēc kārtas. Un mums visiem probably arī liekas kaut kāds tā kā, šis kā izklausās pēc manis, man varētu būt tas un tas un tas. Man liekas, ka ir daudz cilvēki, kas to varbūt pārāk tuvu sirdiņam, jo tā kā pats sevi diagnosticēt bez attiecīgās izglītības, tas nav īsti nopietni. Bet es atzīšos, ka es, protams, arī sevi kā mēs visi tā kā rezonētojam ar daudziem simptomiem, un es neesmu tas izņēmums, kas ir varbūt domājis, tā kā tas izklausās pēc manis, tad jau varbūt kaut kas man ir. Nezinu, kā jūs. Zin kā, man liekas, ka viens ir, ja tas tevi tā kā pamudina padomāt un izskatīt kaut kādas problēmas, kuras tur bijis kādu laiku un kurām tu nezini atrisinājumu, tad tas tā kā ir ok. Bet tā kā teikt par faktu, jā, man tur, piemēram, ir tas un tas un tas un tas, tikai tāpēc, ka tu redzēji TikTok video pilnīgi. Nē, bet man liekas, ir forši, ja tas tevi izglīto un tev ir tāds, wait, šitas man kind of nav kārtībā, iesim to pačakot. Tāpēc, kad, es nezinu, šai pusē tā kā ir divas tādas iedaļas, kurā tas viss var aiziet. Viens ir, kad, ok, tu tā kā, es saprotu, piemēram, man tur baigais nogurums, es tur neko nedaru, iespējams kaut kāds depresīvs pazīmes, ok, aiziesim pačakot, vai tiešām ir kaut kas ar to saistīts. Labi, forši. Otrs variants ir, man tā kā, ka tu vēl vairāk speciāli uzspēlē tos simptomus, jo tu, piemēram, gribi tieši to diagnozi, lai tu būtu cool. Es nezinu, labs piemērs tam ir Turetes sindroms. Es atceros, ka TikTokā bija laiks, tas bija kaut kur ap Covid laiku, kad bija nereāli populārs Turetes sindroms. Un es ticu, ka bija, un ir tā kā arī ir, teiks, kad bija kaut kāds satura veidotāji, kas tā kā speciāli tēloja, ka viņiem ir Turetes sindroms, tikai tāpēc, ka viņi dabūtu sekotājus un tā kā kaut kādā veidā sevi padarīt slavenākus. Jā, tas bija gan baigais fenomens, baigā ēra. Bet es to pilnībā piekrītu, ka tā kā tādā veidā, kā tu redzi, ka kaut kas tev ir līdzīgs, tad tu izdomā, varētu aiziet, nezinu, pie kā ir jāiet psihoterapeits. Psihologs, psihoterapeits. Es nezinu atšķirības starp visiem šiem psihiatriem, psihoterapeitiem, psihologiem. Man liekas, psihologs ir vairāk tā kā parunāties, un tad psihoterapeits ir tā kā vairāk, viņš tev actually diagnosticē, un tad tev var referēt, piemēram, psihologs, kā viņš klausās tevī un saprot, ka kaut kas nav, un tad vismaz man, pēc manas saprašanas, maybe tā nav. Man liekas, cik vismaz es zinu, vienīgais, kas var tā kā diagnosticēt ir psihiatrs. Psihoterapeits tā kā ir intensīvāks, laikam, terapijas paveids, bet psihologs ir īsāk sekot tā kā
tu izstāsti, ko tu gribi stāstīt, ja tā nav kaut kāda superdziļa problēma, tad viņš tev ar viņu palīdz. Es nezinu, cik es esmu staigājis pie psihologiem, viņi man kind of triggero no vienas puses. Tiešām tā kā nedaudz nokaitina. Tu tā kā kaut ko pastāsti, un viņiem tāds, labi, un kā par tu to, kāds tev ir sajūts, ko par to tu domā, un tas tā kā es tev izstāstīju, ko es domāju, ko vēl man tev pateikt. Es nezinu, tādā ziņā. Bet jā, viņiem visiem tur kaut kāda savu specifika. Es zinu, ka Latvijā vispopulārākās ir 2 kategorijas, vai nu psihologs, vai nu psihiatrs, bet par psihoterapeitiem es vispār ļoti maz esmu kaut kur redzējis. Tā kā tas nosaukums. Es arī baigi tam nesakoju līdzi. Bet varbūt šis arī kādam noderēs. Man liekas, Latvijā ir tas, ka ir 10 bezmaksas psihologu vizītes. Katrs var dabūt sev vai jaunieši. Tas ir bērniem, jā, līdz 18 gadiem. Varētu. Nē, pieaugušiem arī pienākās. Yeah? Tas ir bombīgi. Bet tur ir baigās rindas, cik es esmu dzirdējusi. Vispār fun fact, es nezinu, vai visās universitātēs tā ir, bet Latvijas universitātē tev katru mācību semestru pienāks 6 konsultācijas pie psihologa par brīvu. Pie tā kā skolas psihologa vai? Pie universitātes, bet tīri teorētiski viņi tā kā tev var palīdzēt praktiski ar visu, kas ietekmē tavas mācības. Un es teiktu, lielākā daļa lietas var ietekmēt tavas mācības. So, jā. Interesanti. Šis izklausās ļoti noderīgi. Jā, jo es pastaigāju, tāpēc, kad man sanāca tā, ka man šī semestra sākumā nomira mans bērnības suns, un es nezināju, kā pārstrādāt tās sēras, tāpēc es tā kā aizgāju pie tā psihologa, lai vispār sagramotu, kas notika. Un tā kā, tas bija diezgan interesanti īstenībā. Man likās tāda diezgan nice pieredze. Tas, kas īsti notiek, pirmkārt, viņi tev riktīgi pavelka tā kā uz bimbāšanu. Nereāli. Viņi tev speciāli tā kā uzdod tādus jautājumus, tā kā, tu man šito stāsti, un jo vairāk tu stāsti, jo vairāk to tā kā velk emocijas uz augšu, kas man liekas tāda ļoti interesanta taktika. Bet, tā diezgan interesanti. Es teiktu, tā kā, noteikti iesaku pamēģināt, ir arī rindas. Īstenībā nav nemaz tik viegli tikt. Var sanāk gaidīties 2 nedēļas, apmēram. Tas nav tik traki kā ar valsts psihologu, bet jā, ir 6 reizes bez maksas. Bet īstenībā par to raudāšanu, man liekas, tā ir arī atsevišķās situācijās ļoti laba taktika, jo zinu, kā daudz tā kā saprot, kaut kas notiek, bet nevar to tā kā izlaist ārā, un raudāšana ir viens no tiem veidiem, kā ļoti labi var visu izlaist ārā. Un tāpēc es kā nesaprotu to taktiku, bet also varētu daudziem besīt, man liekas, jo ne visiem jau patīk raudāt. Es nezinu, pats dīvainākais ir tas, ka viņas vienkārši uz tevīm skatās un absolūti neko nedara, izņemot pasniedz salveti. Tāpēc, ka viņi nedrīkst. Viņi nedrīkst. Jo ķipa viņi nedrīkst radīt nekādu emocionālu saikni ar to cilvēku, kas skaitās viņu tā kā klients / pacients. Bet tajā brīdī tev ir tāds, Viņam tāds, lūdzu, tas tā kā ir funny. Bet nav tas kas man notrigrojas, īsāk sakot, kādu laiku atpakaļ, sen atpakaļ. Es samaksāju par konsultāciju 70 eiro, un čalis visu to laiku darīja kaut ko citu. Un tas man notrigeroja pie psihologa. Un viņi bija attālināti. Viņš ēda košanu, by the way, pirmā interesantā lieta. Second of all, viņš dzēra kolu, man bija tāds, I don't mind. Bet kā, viņš obviously visu laiku kaut ko citu fonā skatījās un darīja, ka tu vienkārši nevarēji savākt. Labi, tas man likās kind of funny. Te pašā laikā 70 eiro par tādu stundas izklaidi. Dārgs prieks. Jā. Bet es gribētu vēl par to depresiju tiktu kā un pārējo par bēdīgām lietām. Es atceros, man bija kaut kādi 12, nezinu, labi, zin kā, visi tie hormoni mainās tajā laikā, tev liekas, ka tu ir pasaules gals. Bet TikToks, man liekas, zin kā, tu jau esi tāds bēdīgs, tāds domīgs un neapmierināts ar dzīvi tajā vecumā. Un TikToks, man liekas, vienkārši tā kā pavalk tevi vēl daudz tālāk līdz tam maksimumam, ka tev liekas, ka kaut kas nav kārtībā ar tevi. Jo vienmēr, es nezinu, es scrolloju TikTokā, man nav noskaņojums. Tie TikTok sāk arī rādīties, zin kā, tādi, kas... Jā, tev šitas nav labi dzīvē, Un man liekas, tajā vecumā tu jau vēl vairāk uz to pavelcies, tu paliec arvien bēdīgāks, un tu reāli sāc domāt, ka man ir depresija, viss ir beigas, un tas vienkārši ļoti negatīvi ietekmē tevi. Labi, arī tajā vecumā ir īpaši, bet arī tagad es teiktu, man liekas, tad, kad tu esi bēdīgs, tu jau gribi to tā kā reassurement, jā, tu esi, you're valid for that, zin kā, tā kā,
tev ir taisnība, tu vari būt bēdīgs, un tev ir jābūt bēdīgam, un fuck everyone else, basically. Jā, bet arī TikTokā tas ir tik ļoti, nevis popularizēts, bet glamorificēts, nezinu, kā latviešu to pateikt, ka tā kā kaut kādā veidā tas ir padarīts tā, ka ir forši, ka ar tevi kaut kas nav kārtībā, ka tev ir kāda slimība. Jā. Un tad tu tā kā tiešām, skaties tos bēdīgos video, tev paliek vēl sliktāk, un tu tā kā... Un tu basically sev pierunā vēl, ka tu esi... Jā. Varbūt tas pat neatbilst līdz galam tev, bet tu tā kā, jā, un tā kā, ja es jūtos slikti, tad man obligāti ir jābūt kādai diagnozē, jo otherwise tā kā, tas nav valid, nav tā kā, tādā, tas neko nenozīmē, neko man nenodara. To es nesaprotu, kā ir tik daudz tādas sacensības, ja tā var teikt, tajā starpā, ka tā kā, man ir sliktāk, vai tā kā, ja tu esi vienkārši bēdīgs, bet tev nav nekādas diagnozes, tā kā, viss, kāpēc tu esi bēdīgs? Kāpēc tu vispār runā, tev nav depresija. Es nezinu, tagad tā kā modē ir savākta, apmēram, jo vairāk lietas tā kā ir, es nezinu, kā pareizi pateikt, wrong with me, latviski, vairāk man ir problēmas, jo krūtāks es esmu. Es nezinu, tāda ir tā TikToka mentalitāte. Tāpēc, kad arī, zinat, es nezinu, Ķīnā īsāk sakot, tagad ir ļoti liels trends. Tā kā tas sleep protein, ja tajā gultā, ka tu vienkārši neko nedari visu dienu. Un viņi uzliek live streamu, un viņi vienkārši tā pelna. Tas fakts, ka tu nepiecēlies no gultas, ir vesels profits. Un arī tā kā man liekas tāds, kāpēc mēs to normalizējam? Kā tas ir... Es nezinu, protams, tās ir arī savu veidu sacensības, it kā, piemēram, tur neko nedara, man viss ir slikti, un tad citiem cilvēkiem, bet tas jau arī tāpat var darīt. Jā, bet also par to pašu diagnosticēšanu parasti katrs tas sindroms ir tik ļoti saudabīgs, un tik tā kā parasti ir tikai tie virspusējie simptomi, piemēram, tā pati depresija. Ja tu jūties tā kā slikti visu dienu, kaut kādu iemeslu dēļ, negrib neko darīt, viss tev ir depresija. Ja tu kā nevari koncentrēties, viss tev ir ADHD. Ja tā kā tu domā bija kā atšķirīgāk no citiem, viss tev ir autisms. Un tā kā viss ir tik daudz dziļāks nekā to parāda TikToks. Un tas, man liekas, arī iespaido pārējos, un tāpēc ir tik daudz tā paša diagnosticēšana. Jo, mēs parastiem mirstīgie bez tādas izglītības nevaram īsti. Nevaram. Bet at the same time, tagad es tā padomāju, tas arī varbūt kādam dod mierinājumu tādā ziņā, ka tev ir komūna, ir daudz cilvēku, kas jūtas līdzīgi tev. Arī, ja tā kā ar tevi nav kaut kas, nav kaut kas, nav kaut kas skaišs ar tevi, tāpat tev tā kā ir kādi cilvēki, kuriem ir viss līdzīgi, un varbūt jūs visi neesat tā kā kaut kādā... ar kādu kaiti, bet tas, ka jūs esat kopā, tas varbūt palīdz tiešām. Tāpēc visam šim, man liekas, tāds abējāds domas ir. Man liekas, tur ir tā problēma, tu vienu dienu, cilvēks vienu dienu jūtās bēdīgs, viņam nav noskaņojums, un tu jau, kā cilvēks, tev liekas, ka tas nekad nebeigsies uzreiz, tā, ka tu nevari redzēt pāri tam. Un TikToks vienkārši to tā kā apstiprina. Viņš tevi... kā algoritms tev rāda to, ko tu gribi redzēt, un tu gribi, lai tevi kāds validē to. Un tas vienkārši tev ievelk dziļāk bedrē. Un vēl cilvēki, kas arī posto visus šitos te depressing ass TikTokus. Tu reāli, tu lielies ar to. Tas ir tas pats tā lielīšanās ar to, cik slikti tev ir, basically. Un tu gribi, lai tevi pamana tā teikt, bet... ja tev actually būtu tik traki, tu parunātu ar kādu gan jau. Man liekas, nerīpostotu TikTokus par to. Es nezinu. Man liekas, vispār TikToks tā kā ir tāda īstenībā ļoti toksiska vide, ja tā padomā. Tāpēc, ka patiesībā, cik es tā objektīvi skatos uz savu For You page, patiesībā 90% no tā satura, kas tur ir, patiesībā nereāli liels mēsls. Noteikti. Man tas liekas kind of vērtīgi, bet, kad tu padomā pēc tam, tas tāds ir, ko tu skaties reāli. Labi, tur kaut kāds influencers uztais kaut kādu cutesy vlogu. Fine. Tu to noskatīsies, tāpēc, ka ir estētiski. Bet, patiesībā arī, piemēram, tie paši cilvēki, kur tā kā, šitas ir, man pēdējā laikā izmet vienu čiepu, kurai tā kā patīk normalizēt ļoti messy istabas,
Bet viņas mesī nav tā kā, piemēram, tev tur kaut kāds drēbju krāsls, vai tev ir eksāmena sezona, tev ir nokrauts galds, un tur stāv varbūt kāds drēbs, kaut kādā istabas stūrī. Tas, plus mīnus vēl ir ok. Bet viņai reāli istabā ir straight up mīskaste pa visu grīdu, tā, ka nevar ieiet. Un viņa tā kā mēģina to normalizēt. Viņai tur ir ēdienas, sapelējas un stuff, un man ir tāds tā kā, why? Un galvenais ir komentārs tāds, same girl, man arī ir tāda pati istaba. Es priecājos, ka tu to tā kā mēģini normalizēt un padarīt par normālu lietu. Man ir tāds, nav tā normāla lieta. Es nezinu, labi, šitas ir kind of ļoti personīgi, bet īsāk sakot, tā kā man bija 11, 12, 10 gadi, man bija nereāli liels problēmas ar istabas kārtošanu. Un man istabā nebija tā, ka man mētājas ēdienas, bet man visas drēbes, un tā kā man tas bija izmētāts pa grīdu. Man straight up bija vesels karalauks, un bija jātiek pāri. Un tas bija tāpēc, ka tajā vecumā man bija tik ļoti pajāt par to vākšanu. Man bija visas citas lietas, ko darīt. Man bija tur tusēt ar draugiem, pa pagalu mārtīties. Man bija pilnīgi vienalga. Bet es atceros, ka man bija jāvāc tā istaba, jo pienāca tas brīdis, kad mans celiņš, ko es biju uztaisījis, vairs nestrādāja. Tas bija tik humiliating experience, ka tagad es mazgāju savu istabu vienreiz nedēļā, tā kā noslauku savu galdu, izmazgāju savu grīdu, nomainu savu gulsveļu. Tā kā tagad man ir ļoti svarīgi, lai man ir tīra istaba, bet tajā laikā man bija tik ļoti pilnīgi vienalga. Bet redz, tas tā kā ir bērns, tajā posmā tev tas neinteresē. Bet, vienkārši fakts kā tāds, ka, ja man tagad būtu tāda istaba, es nebūtu tas, ko priecīgi ar sevi. Jā, bet, labi, man tagad ir ļoti nekārtīga istaba, bet man liekas, ir arī svarīgi saprast, ka nekārtīga istaba un netīra istaba ir divas dažādas lietas. Jā. Man tā kā nav dzērieni, ēdieni pa visurieni, kas pūst, bet man ir ļoti nekārtīga istaba. Man ir riebis viņu vākt. Es nesen tikai salātu savu galdu, kas bija 2 gadus, bija nokrauts ar visu. Exposing yourself. Man tā kā viss ir uz grīdas. Man nav visas grīdas, nesen novāca savu istabu. Man tagad kā nav trāk, ka es varu pusstundā visu savākt, visu kārtībā. Bet, jā, man liekas, ka ļoti svarīgi saprast, ka nekārtīga istaba ir ok, visiem ir kaut kādas epizodes, ka nav enerģijas vai, vienkārši negribās. Tas arī valid reason. Vismaz es gribu tāds sev teikt, es nezinu. Bet netīra istaba gan jau ir problēma, par ko ir jādomā, jo kā ir jābūt kādam iemeslam, kāpēc cilvēks ļauj tur, piemēram, sapūt ēdienam, tā tālāk, kad genuinely tā istaba vairāk nav dzīvojama, ja tā drīkst teikt, un tu nevari vairāk tur dzīvot. Tāpēc nekārtīgas istabas var normalizēt, netīras gan ne, šķiet. Tas īstenībā ir ļoti interesanti. Man ļoti laika gaitā ir mainījušies paradumi. Tad, kad es biju maziņš, es nezinu, es vēl dzīvoju Kandavā, tas ir līdz 5. klasē es dzīvoju Kandavā, pēc 5. pārvācos. Man Kandavā vienmēr bija ļoti, ļoti kārtīga istaba. Man tā kā vienmēr, es kaut ko paņēmu no plaukta, es pabeidzu darīties ar to lietu, es viņu noliku atpakaļ. Man arī bija ļoti, tā kā es nedrīkstēju ēst savā istabā, es ēdu virtuvē. Un tagad man tie paradumi ir diezgan pasliktinājušies. Es bieži vien, nav tā, ka man ir diezgan savākta istaba, bet man tā kā, es nolieku lietu kaut kur, un es viņu nenolikšu atpakaļ, man tur stāv, un es bieži vien arī, es vienmēr ēdu savā istabā tagad. Man nav mājās tāda ērta virtuve, tāpēc es eju uz savu istabu, un es ļoti bieži atstāju tā kā vienkārši šķīvi pa nakti, un tas nākamajā dienā nomazgāju. Bet labi, es nekad neatstāju tā kā ēdienu, kam sapūt. Nē, bet par to atstāšanu, tas jau arī, man liekas, tā kā nekārtība, nevis netīrība tiešām. Man uznāk diezgan bieži, ka es gribu visu savākt. Tas ir, ja man ir laika. Jā. Nē, man tā kā, es nezinu, kas man ir, man teorētiski patīk vākt, tā kā, kad es esmu tajā procesā, man patīk to darīt, bet tā iesākšana es vienkārši dredoju. Jā. Un es nezinu, man kaut kas ir nenormāli pret. Es ticu, ka, kad es pārvākšos no vecākiem, man būs kārtīgi. Es vienkārši, es nezinu, kā to var izskaidrot, bet kā manā istabā ir tāds artistic chaos, ja tā drīkst teikt. Bet es nezinu, tas ir ļoti, kā mana istaba ir nekārtīga, bet tajā pašā laikā, kad es, piemēram, lejā kaut ko daru, es uzreiz visu sakārtoju. Tā kā pēc manis viss ir tīrs, izņemot manu istabu. Zini, kas ir, kamēr es dzīvoju viens,
es nezinu, tas ir kādu pusgadu, nesen. Mana māja bija daudz kārtīgāka. Man ir tāds ietiepīgums, ja kāds cits ir kaut ko izmainījis vai tā kā nekārtību uztaisījis, es negribu vākt, man nav tā kā, ja kāds cits to izdara, es to redzu ar tādu spītu, ar naidu, es negribu vākt pēc citiem. Ja es tā kā esmu kaut ko, es parasti pēc sevis uzreiz novācu, ja es zinu, ka neviens cits tā kā nesapīsīs. Bet ja es zinu, ka tur tāpat būs netīrs un man nav jēgas, tad es uzreiz atlaižos. Jā, tā arī ir problēma. Bet tas tā kā make sense, priekš kam tev ielikt tik lielu effort un tam nav rezultāta. Nu labi, man atkal ir tā, ka man istaba ir tīra, bet es esmu nereāli liels. Negluži hoarder, bet man ir ļoti daudz tā kā clutter. Man, piemēram, nevis ir viens zīmoļu trauks, bet man ir 2 uz galda. Nu tā kā man tādā posmā man tā kā diezgan nokrauts ar daudz lietām, jo es vienkārši kaut kā atrodu vēl kaut ko. Tas pats man arī ir svecēm. Man sadāvina viņas, un, protams, ka viņas nokrauj manu galdu, ja? Un es jau nevaru paspēt viņas visas vienlaicīgi izdecināt, so man atkal nav vietas. Un man vēl viena problēma ir, man diezgan daudz mani tā kā telpaugi, bet tā kā man viņi ir jau sen, bet viņi vienkārši aug lielāk un lielāki, un man vienkārši uz galdars tā kā sāk samazināties vieta viņiem. Bet jā, es nezinu, man ar to tīrīšanu ir tāds, es vienkārši saprotu pirmkārt, kad man nepatīk, kad ir putekļi, tā kā es redzu, tie putekļi ir visur, bet otrs ir tas fakts, kad vienkārši, es nezinu, es negribu to slikto mentālo space, kas man ir, ka man istaba ir super tā kā mesī. Ja man istaba ir plus mīnus, es teiktu kārtīga, kas ir tā kā, man ir mans drēbi krēsls, kur es neaiztieku, viņš tur arī stāvēs savā kaudzē, lai viņš dzīvo, bet es nezinu, es tiešām jūtu atšķirības, starp man istaba ir kind of savākta, vai starp man istaba ir pilnīgs tā kā bardaks mentāli, es to izjūtu. Man arī palīdz fokusēties, jo, ja es neesmu sakārtojis istabu, man vajadzēs kārtot man istabu, nevis mācīties, un tad es nedrīkst to, ko man vajag darīt. Interesanti. Bet vispār par šo lietu arī es varētu pateikt par personālo higiēnu. Tā kā ir arī daudzi, kas cenšas normalizēt, tā kā tiktu, ka, es neesmu bijis dušā mēnesi, sorry. Es nemazgāšu savus matus visu gadu. Jā. Un visu noveļ uz depresiju, kas actually nav depresija. Kāpēc tā saku? Tāpēc, ka ja ir genuine depresija, kur tā kā diagnosticēta, protams, cilvēkam ir grūti un tas ir saprotami, ka viņš jūtas tik slikti, viņš ir profesionāli diagnosticēts un neko, diemžēl, nepadarīs īsti lietas labā, vismaz sākumā. Bet tie cilvēki, kas arī sevi diagnosticē un tāpēc arī cenšas tā kā tās sacensības uzvarēt, un tad, es neesmu tīrījis zobus 3-4 dienas, man ir tā kā sliktāk nekā tev, actually. Jo tev tā kā ir enerģija mazgāties, man ir actually sliktāk. Man liekas, šis ir ļoti spilgti redzams tajā burnout. Tā kā burnauti ir tik ļoti popularizēti. Es nezinu, kādreiz vispār par to, tā kā, protams, ka cilvēkiem viņi bija, bet par to tā kā negāja, par to nerunāja tik daudz. Labi, par to jau var runāt, protams, nekas slikts. Bet man liekas, tagad katram otrajam cilvēkam katru mēnesi ir burnauts un ir sacensības. Kurš, tev bija burnauts, man bija ilgāk. Man bija 2 vispār. Tu gājies darbu, es nevarēju piecelties no gultas. Un tā kā pričom? Kāpēc? Jā, un vēl ar visu to normalizāciju, tā kā tiem terminiem pazūd tā vērtība, kas viņam bija, un katrs otrais var pateikt, ka viņam ir depresija, un tad cilvēki, kuriem ir genuine depresija, kuriem klīniskā depresija, uzreiz viņu problēmas tiek minimalizētas. Tā kā kāds tev pasaka, man ir depresija, man to pateica psihiatrs. Un otrs reiz atbild, es arī šodien jūtos tik slikti, man ir tikai depresija. Tā kā tas nevienam nenodara neko labu. Es domāju, ka ir jāatgriežas pie tiem vienkāršākiem vārdiem, ja tā drīkst teikt, ka šodien jūtos slikti, šodien man nebija enerģijas, viss ir ok ar to, kā nevajag visam kādu terminu pa virsu likt, kā, šodien es biju tik depresīvs. Un tas ir ok. Man liekas, cilvēki mūsdienās domā, ka ja viņi nepasaka, ka viņiem ir tā kā maksimāli slikti, ja viņi pasaka vienkārši es jūtos slikti, nevis, ka man ir depresija, ka tas nav validi. Dievs, viņš jūtās slikti. Kurš nejūtās slikti? Nabadzīņš, lai iet paraud.
Bet tā nav. Tu vari justies vienkārši slikti. Tev nav uzreiz jāiet uz psihisko slimnīcu. Tas, ka tu nedzer medikamentus, nenozīmē, ka tev viss dzīve ir sunshines and rainbows. Jā, tas nenozīmē, ka pēkšņi tu nevari justies slikti. Tas pats arī, ja tu šodien vispār pa mākoņiem tur lido un neesi organizēts, nenozīmē, my ADHD kicked in. Es nezinu, tu referenci. Bet tas, vienkārši gadās dienas, mēs tiešām, kā tu teici, visas dienas nav balts un pūkainas, nav vienādas, visiem ir savas melnās dienas. Tas ir pilnībā ok, ka tā ir, bet, lai teiktu uzreiz, ka depresija, tas ir par ātru, es nezinu, es neredzu jēgu īsti. Īstenībā, funny lieta, īsāk sakot, manai māsai ir 11 gadi, un viņa ir uzzinājusi vārdu depresija. Un tas, kā viņa lieto, ir tik funny. Īsāk sakot, piemēram, viņai ir kaut kāds pārbaudas darbs rīti, un viņai ir jāmācās priekš. Viņai tāds, es negribu mācīties, man tūlīt no viņa būs depresija. Tā kā viņa nezina, ko tas actually nozīmē, bet viņa izmanto dažādos kontekstos. Arī viens ir, piemēram, mums pieklāvēja tā kā pie durvīm, un ja ir tas, Gabriel, man būs depresija, aiziet paskaties. Es varētu tā sākt teikt, man patīk. Tas tikai ir tik funny. Un es iesaku, tu vispār zini, ko tas nozīmē? Man vienalga, man ir depresija. Ar smaidu sejā, mind you. Skoties, šeit nerakstīšu pārbaudas darbu, man ir depresija. Tur nokrīt šķīvs, man ir depresija. Tā kā maziem bērniem ir tik rēcīgi tie teikumi, bet jā, es nezinu, tas tikai ir kind of funny, jo, jā. Jā, bet runājot par tiem terminiem arī ir daudz, tā kā mūsdienās visi tik ļoti grib iederēties jebkādā komunā, un tāpēc ir tie termini, un man liekas arī, es gan nezinu, vai mēs varam par seksualitāti runāt šeit. Kāpēc gan ne? Jā. Gan jau. Visiem ir 18, tā kā viss kārtībā. Es arī atzīmēju visur, ka tā kā not made for kids. Ja tu esi bērns? Nē, ja tu esi bērns, droši klausies, mēs jau neko nesakam, bet jā. Par tiem labels ir līdzīga situācija kā ar tām slimībām. Visi tik ļoti grib būt kaut kādās kastēs, iederēties kaut kur, un tāpēc ir tik liels stress uzlikts uz visiem, lai pēc iespējas ātrāk atrast savu pareizo labelu, saprastu visu par sevi. Tā kā 15 gados nav reāli tiešām saprast, piemēram, vai tev patīk tas, vai kā tu jūties par cilvēkiem. Man vispār šķiet, ka ir diezgan stulbi, ka mums ir tik strikti noteikti labels, jo viss, ne tikai arī seksualitātes slimības un tā, viss ir spektrs. Tā kā tu nevari atrasties vienā vietā ar kādu citu. Tu vienmēr atradīsies kaut kur pa vidu, tā kā ir tik liels stress. Es arī agrāk ļoti, ļoti stresoju par to, ka es nevaru saprast, kas es esmu. Es nevaru saprast, kas man patīk. Es tā kā nevaru sevi ielikt tajā vienā kastē, un es nezinu, kur es esmu. Un man liekas, tas ir tā, tam ir arī jāpaliek. Es vienkārši kaut kur esmu, man kāds patīk, viss. Ar to arī pietiek. Tas, man liekas, uzdzen arī lieku stresu, un tā ir daudz lietām, ka uzdzen stresu tikai tāpēc, ka mums vajag kaut kur vienā vietā iederēties. Un es nesaprotu, kāpēc ir tik daudz visi tie termini, kas ir demisexual, kas ir tur, es nezinu, visi šitie te, kam viņi ir vajadzīgi, tā kā, kādu labumu viņi dod, tas, ka tu sevi definē katru savu niansi, es nezinu. Jā, jo arī tā kā nevienam nav jāzina, kas tev patīk. Vienkārši sāja ar kādu cilvēku kopā kaut kādu, un viss tā kā vienalga, kas tev patika iepriekš, vienalga, kas tev patiks nākotnē, tā kā tu esi ar to cilvēku, viss tā kā kārtībā. Nav visiem jāpaziņo, ka tur, es esmu ar to cilvēku, bet, bet īstenībā man tā kā iepriekš bija šitā, un tad nākotnē būs šitā, un īstenībā tā kā šitā un šitā. Tiešām vienalga, esi vienkārši momentā ar to cilvēku, esi priecīgs un viss. Bet īstenībā, es nezinu, vai jūs atceraties, bet man liekas, ka 2022. 2021. bija ļoti modē būt bisexual. Jā. Visur bija tās dziesmas. First of all, ar nosaukumu bisexual, tie lyrics vienmēr bija fire.
Tas vienkārši tā bija tā kā modes lieta. Un ir īpaši tā kā jaunie tīneidžeri, viņi ļoti uz to pavilkās. Tad te pašā laikā man liekas, ka es īsti vispār nesaprotu, priekš kā mēs tā kā ieliekam seksualitāti tādās ļoti noteiktās kastēs. Jā. Nu, priekš kam, nu labi, ok. Tas ir maybe tā kā no veciem laikiem, kad cilvēks ļoti par to tā kā nosodīja un sadalīja, tas pat ar tām psihiatriskām slimnīcām, tevi ielika, jo tu biji gejs, punkts. Nu, tā kā, bet vai tagad tik attīstītā sabiedrībā ir tik ļoti svarīgi? Nav jau tev arī tas nekur jāraksta un jānorāda. Ne jau tev pasē ir jāatzīmē, kas ir tavs seksuālā orientācija. Dari, ko gribi, nu. Un tu vari to teikt, kam tu gribi un kā tu gribi. Man liekas, ka pats labākais variants ir vienkārši tu pasaki, ka tu jau esi ar kādu cilvēku pāri, un tu arī atklāji, kas tu īsti esi. Es nesaprotu arī šo iznākšanu no skāpja. Tā kā, kam tas ir? Es nezinu, tu saproti, ka tu esi gejs, piemēram, un tu tagad, es nezinu, kāpēc tev ir uzreiz, lai tu to padarītu valid, tev ir uzreiz jāannounce, vai tev ir jāpasaka visiem, tev ir jāieliek sociālos mēdījos, un tā ir tā kā, es nezinu, tā to paziņo, jo tā liekas tā kā būtiskākā daļa no tevis. Jā. Kad tu esi nevis, es nezinu, tu vairs neesi Pēteris, tu tagad esi gejs. Es nevis sveiki, es esmu Pēteris, bet sveiki, es esmu gejs. Jā, patiesībā. Bet īstenībā ir cilvēki, kura visa viņa identitāte ir viņa seksualitāte. Ir. Ļoti izteikti piemēri, ko es esmu dzīvē pazinusi. Tie pazīsties ar to cilvēku, viņiem tāds, oh, by the way, jā, es esmu pansexual, un es esmu in a poly relationship, un man ir tāds girl, es tikko tevi satiku, un mēs esam kaut kādā group activity. Man ir vienalga, kas ir tavs relationship. Mums ir jāizpilda šis uzdevums un viss. Es vispār esmu solo poly hijabi aputī. Nezinu, kā jūs, bet es esmu. Bet, tiešām, man liekas, tas nav tik deep, lai sevi iedzītu kaut kādos rāmjos. Es droši varu tagad iziet no skapja, lai tagad es neesmu Taiga. Tagad man actually patīk arī meitenes, un man patīk Taiga! Wow! Un actually kā visi patīk, bet, jā, visi, kurš vairāk man nesot Es atvainojos, nevis Taiga, bet... Visi patīk! Mrs. Worldwide! Tāpēc es saku, tas ir tik... Es nezinu, jā. Also, es esmu pamanījis, ka viņiem ir kind of ļoti elite kultūra, kurā arī nemaz visus nelaiž. Patiesībā viņi tā kā grib būt atvērtāki, bet tā ir pašā laikā. Es nezinu, viņi arī kaut kādā savā veidā, ja viņiem ir tas savs group, un tu arī tur nemaz nevari tā ložņāt, ja tu neesi proper tajā kastītē ielīdz. Bet jā, es nezinu, man liekas, mūsdienās vienkārši ir jāatslāpst. Chill out, guys. Tā kā mēs nezinām, kas notiks rīt, pastieties, kāda ir situācija pasaulē at the moment. Jā. Es domāju, kad mēs būsim, kad mūsu vecuma cilvēkiem jau sāks dzimt bērni, man liekas, tas viss mainīsies. Man liekas, tas nebūs vairs. Nu, tad jau sāks modē palikt precēties ar robotiem. Tad jau būs jābūt robofobik. Tad jau būs, jā. Bet vispār par to arī, ne par robotiem, bet par seksualitāti. Tas arī kaini varbūt uzliek tādu kaunu. Piemēram, tu izēj no tā skāpja, tu pasaki visiem, ka tu esi lesbieta, piemēram. Jā. Un tad tu saproti, bet man tikā tas čalis sāk patikt. Un tad tev ir tas kauns iekšā, ka, ak, Dievs, es visiem pateicu, ka esmu lesbieta, un tūlīt būšu ar čali. Un tā kā dari tiešām tikai, ko tu vēlies, tā kā arī preferences var mainīties dzīves gājumā. Tā kā tev šobrīd var nepatikt kāds, un nākotnē viņš tev patiks. Un tā kā tas tiešām iedzen tādā stūrī visus, ka ir grūti pēc tam no tā arī iziet. Man liekas, zin, kas, es tagad atcerējos, jā, tos gadus, kad tur baigi bija populāri. Bet man liekas, tas nebija tikai baigi, tas bija vispār tā kā cilvēki grib būt neparasti. Jā. Un tajā tas sāka palikt tā kā atzīts, un cilvēki uzreiz, jā, es esmu šis, es esmu tas, un visiem uzreiz to paziņoja. Un tāpēc, man liekas, arī tas bija tad populāri. Un tagad visi senči runā, ka jā, nevajag to popularizēt, nevajag to šito. Un tas nav cēlies no tā laika, kad tas ķipa popularitātes dēļ iespaidoja cilvēkus iet pret savu būtību un tur pēkšņi saukt, ka viņi tur ir kaut kas. Bet izrādās, viņi nemaz tā nejūtās īstenībā.
Jā, un runājot, un drusku jau uz citu tēmu, iet kā teica, ka visi grib būt dažādi. Ir arī tas nīšas sindroms šobrīd. Tā kā visi grib būt nīši, un tas ir kaut kādā veidā tevi nevis apkauno, bet noniecina, ja tev patīk parastas lietas, ja tev patīk tas, kas visiem patīk, mainstream, kā saka. Tā kā daudzi cilvēki mīl vārdu poseris, un viņi apsaukā cilvēks ar to, tā kā, šī, piemēram, dziesma ir populāra for a reason. Protams, ka man viņa patiks. Tā kā, tas nenozīmē, ka man tagad ir jāiet tās grupas tā kā dziļākajos slājumos, jāatot kāds tā kā ieraksts no 2008. gada uz kādu Nokia telefonu, kas tā kā ir šērots vienreiz YouTube, kur ir tā kā 2 skatījumi. Tas arī nav tik deep. Tā kā ir arī būt kā citiem. Tev ir Nirvana krekliņš, nosauc 5 dziesmas. Kuras nav populārs, by the way? Jā. Es nezinu, kāpēc arī vairs nekas tev nevar patikt. Ak, Dievs, piemēram, tu pasaki, man tur patīk, es nezinu, tur Arctic Monkeys vai The Neighborhood. Labi, nosauc no viņu tur 2001 kaut kādu albumu, random 3 dziesmas, man vienkārši patīk. Kāpēc man viņi ir tik populāri un tev viņi patīk? Oh my God! You're so... Nē, un ziniet, kas ir? Bet īstenībā, tagad ir baigi instantie prečstati. Ir tie cilvēki, kas grib būt super niche, un tad ir tie basic white girls. Yeah. We are in 2 poles right now. Clean girls. Es teiktu, tas ir the most basic of the basics, un manā universitātē ir nereāli daudz šīs clean girls. Un tas ir ļoti interesants fenomens, ko var nomērot. Bet man liekas, ka tas ir vispopulārākais šī vecuma. Bet still tas arī savā veidā, tu negribi būt like the niche people, bet the niche people dara visu, lai viņi nebūtu the basic people. Jā, tas ir conscious decision. Tev tu izvēlies izrādīt nepatiku pret kaut ko. Jā. Un arī es tev neteikšu, kas izpilda šo dziesmu. Es negribu, lai viņi paliek. Jā, es gatekeepošu. Kur tu nopirki to topiņu? I will never tell you. Tev nekad nebūs tāds pats kā man. Jā, bet arī tieši tas pats arī noved pie mūsu sākuma, ko mēs tikko runājām, ka visi tik ļoti grib būt kādā noteiktā kastītē, ka atkal viss sadalās par tiem esteriku un tā tālāk. Manuprāt, ir jāpatīk tam, kas tev patīk. Tas pats arī ar stilu. Daudzi domā, es gribu tikai pie šī stila pieturēties, un tad viņi domā, tagad es nedrīkstu ģērbties nekā citādāk. Tas ir absurdi, man liekas. Un arī tie jautājumi, kāds ir tavs stils? Jā. Ko tu gribi, kādu mūziku tu klausies? Tādu, kāda man patīk. Kāds garstāvoklis tāds klausos? Es nezinu. Man, piemēram, tas vispār tā estētikas sadalīšana ļoti kaitina. Mani uzvelk. Tu esi alt, tu esi clean girl, tu esi tur, I don't know, old money. Whatever, tur kas tiek steriks. Un man ir tas guys, man viņš mainās katru 3. dienu. Es varu būt clean girl rīt, es varu būt goth parīt. Atkarīgs no tā, kā es jūtos. Man skapī ir praktiski viss no visa. Man tas liks tik stulbi. Un tad arī tie cilvēki, it īpaši tie, kuri ir apsēsti ar to bēšo krāsu. Un viņi speciāli pērk visu tikai vienā astareku, un man ir tāds, tu pērc tāpēc, ka tev tas genuinely patīk, vai tāpēc, ka tas ir tas rāmis, kurā tu sevi ielicis? Jā. Un galvenais tev nav tas cilvēki uzreiz, protams, viņi domā, ka viņiem tas ir jāpaskaidro. Tev nav es nezinu, es iepriekš arī domāju, kādā stilā, what's my style, ko man teikt. Kāda atšķirība? Vēlas, ko tu vēlies, uzvelc fucking... Labi, es neteikšu suņa sīksnīgi. Ups! 18+. Negrib. Nē, es nezinu, uzvelc high heels un fucking jeans. Tas ir... Es nezinu. High heels un speedos, jā. Kaut vai, tev nav viss jāpaskaidro. Tu vari būt tāds, kā tu vēlies. Jā, un arī ieliekot sevi tajos rāmjos, tad uzreiz nāk. Bet tas nav līdz galam galt, tu neesi pietiekami galt. Tev vajag stiprāk un stiprāk. Atkal, visi grib visur sacensties, visi grib kaut kādā komunā būt. Es saprotu, ka sabiedrība ir uzcelta uz komunu pamata, un ir forši zināt, ka ap tevi ir cilvēki, kas domā līdzīgi tev. Man liekas, ir jāpaliek tikai pie tām domām, ka, es saprotos ar to cilvēku, mums sakrīt viedokļi, viss. Nekam citam nav obligāti jābūt līdzīgam, tā tālāk.
Man liekas, cilvēkiem ļoti patīk ieslīgt galējībās. Jā. Tev patīk kāds artists, es tagad noklausīšos visus albumus, visus ilgšu playlistā, un klausīšos on repeat, un tad, kad viņam būs tour, es lidošu uz visām valstīm, es nopirkšu visu merch, un es esmu tas cilvēks. Es vairs neesmu es esmu... Tas artists. Bet es esmu tas cilvēks. Bet... Kāds ir tavs vārds? kā mums te būtu runāt? Visu laiku mainās vārdi. Bet nē, man ir viena grupa, kas man normāli patīk, un es tā kā pagājuši gadu tikai klausījos viņus. Es vienkārši klausos viņu albumus on repeat. Nu, labi, es klausos dažādu mūziku, īpaši tagad man ir tā kā ļoti dažādi, bet viņi man vienmēr paliek, viņus es vienmēr tā kā bez skipošanas klausos tā kā no sākuma līdz beigām, System of a Down. Un es arī jūlijā braukšu uz koncertu viņu. Un es negribu teikt, ka viņi ir mana personalitāte. Es viņus diezgan maz pieminu, bet man tā kā genuinely patīk. Tur ir tā atšķirība. Nu jā, laikam gan. Bet, es biju the biggest Billie Eilish fan ever. Nu tā kā, es nezinu. Man pārsvarā visas dziesmas patīk, man viss bija playlistā. Nu tagad nogāja. Es biju arī uz koncertu vasarā. Bet nav tā, ka es iepazīstos ar cilvēku un čau, es esmu lielākais Billie Eilish fans. Nu jā, tas gan. Un ak, Dievs, tu klausies šo dziesmu. Jā, wow. Tu zini to unreleased dziesmu 2000 Vai ne? Un uzreiz, šī tas ir. Ja tu esi īsts Billie Eilish fans, bet tu nezināji, ka... Tu nezini Barbie, can you play Ken? If you're a true fan, you know these 10 songs. Aizvarmūt. Nē, par to es piekrītu. Kas ir true fan? Tā kā, tev var patikt viena dziesma, un tu var būt fans. Jā, es ļoti piekrītu. Tas tā kā arī, zināt, TikTokā, kas man ļoti besīši tie opinions, ķipa, ja tu nezini visas dziesmas, tu nepērc biļetes uz koncertu. Jā. Oh my God! Kāpēc mēs esam tik elīti? Nu, tā kā, es nezinu, elītis negluži tas nav, bet tas tā kā ir kind of ļoti liels gatekeeping. Man liekas, vislielākais fenomens ar šo ir kaut kādās K-pop fantomos. Taylor Swiftas, oh my God, viņi at the top of the list right now pie šīs jomas. Es esmu pateicīgs, ka man viņi neuzrunā. Es negribu nepatīk, tas izklausās nejauki. Man viņi nepatīk. Nu, labi, man viņi nepatīk, ja godīgi. Man arī diezgan nepatīk, bet katram savs. Bet katram savs, tieši tā. Es nezinu, tā kā, man ar Taylor Swift viņas mūzika, man liekas, diezgan basic. Es tūlīt ofendošu armijas mēs tikko runājām, ka tā kā... Jā, nedrīkst likt kastīties, I'm sorry. Bet man viņa liekas ļoti tā kā mainstream. Jā, tas ir fine. Okay. Tas nav slikti, ka tev patīk, bet tai pašā laikā tā kā... es nedažošu. Es vienkārši nesaprotu, ja viņa ir tik populāra, kāpēc tas fandom ir tik eksklusīvs? Tāpēc, kad arī, piemēram, tur arī kaut kāds tas koncerta biļetes, ja? Nu, tur nevar tur visu uzreiz tā kā džadžot tevi. Tu nopirki biļetes, bet tu zini tikai 3 dziesmas, tā Taylor Swift. Oh my God, kā tu uzrīksties. Tā kā mēs esam jau Swifties no 1998. gada. Diplomu gaida, come on. Es esmu bijusi uz visiem viņas koncertiem. Visi, kas nevar jebkāda ir bijuši. Man ir visi viņas albumi, viņas 7-8 versijas. Tā kā chill out, visiem var patikt. Kas tu esi? Taylor Swift. Kas tu? Pasaki vienu lietu par sevi. Jā, es esmu. Nē, tāpēc, tā kā, un galvenais, viņi gaida, ka tā kā, tas mākslinieks viņiem par to personīgi pateiksies, bet viņiem jau patiesībā. Bet iedomājies no tā mākslinieka puses, tas ir genuinely creepy. Jā. Tas ir genuinely creepy. Es būtu weirded out. Jā, es piemēram, taisītu mūziku, un es uzzinātu, ka mans fandom tā kā saka citiem, nē, tu nevari actually mani klausīties. Nu, tā kā, reāli. Tu nezini tās dziesmas, tu nedrīkst nākt uz maniem koncertiem. Nē, es tā mūziku patīk, nāc, nepatīk, nenāc. Nu, tā kā... Bet tas, man liekas, arī cilvēki redz, zin kā, celebrities nevis kā cilvēkus, bet kā tā kā zvaigznes, kā kaut kādu force. Bet es nezinu, man kādreiz tā arī bija, bet tagad es arvien vairāk, tā kā viņus, es saprotu, ka tas vienkārši cilvēks. Un es nezinu, viņš nav jāpielūdz, tev viņš vienkārši patīk, tev nav jākrīt ceļos viņa priekšā. Tas ir tā kā, zināt tie cilvēki, kas tā kā izsako tos nabaga celebrities? Kā man viņi triggero? Īsāk sakot, es biju nopirkusi biļetes uz Oja festivālā, un es redzēju, ka tā kā es iznāku no lidmašīnas, tur stāv čalis ar zīmīti Lola Young. Karoči viņš viņu gaida.
Es varēju palikt viņu sagaidīt un paprasīt viņai bildi, bet es domāju, ka es tā nedarīšu. Es negribu būt tas cilvēks, kas cilvēkam pēc lidojuma karas kā klār tādu please take a picture with me, so es vienkārši aizgāju un aizbraucu. Bet tur bija cilvēki, kas stāvēja un gaidīja. So, es kind of saprotu, but at the same time, viņi arī ir cilvēki, viņam arī paliek zaļa balšis viss. Es nezinu, es saprotu, ka at one point viņam arī apnīk. Jā, es domāju, tiešām, kā tu saki, viņi ir cilvēki un visam ir time and place. Tas nav labi stāvēt, piemēram, toaletes ārā un gaidīt, ka iznāks tava zvaigzne. Bet, ja tu, piemēram, nezinu, esi kādā veiklā, tu viņu redzi, viņš nav neizskatās dusmīgs, neizskatās noguris, nerunā ar kādu paralēli, tad jau nekas slikts nebūs no tā, ka tu pienāks, paprasīs un pastāstīs. Bet īstenībā, man liekas, daudz foršāk ir nevis prasīt kaut ko, bet atnākt pateikt, Dievs, man ļoti patīk tava mūzika, tev vienkārši padalīties ar viņa ietekmi uz sevi. Tam nav jābūt tikai tāpēc, lai iepaustot kaut kur. Arī ir ok, ka viņi atsakās. Ja viņi pasaka, es negribu fočēties, tev tas nav jāuztver kaut kāds personīgs pārmetums, un tagad jāsadedzina visas tavas 309 plakātus. Ne visiem ir vienmēr garstāvoklis, un es arī saprotu viņus, tu nejūties labi, vai tev liekas, ka tu izskaties slikti, tu negribi fočēties. Viss nothing personal, bet es tas redzēju tik ka par šo gribu kancelot ar kaut kāds mūziķis. Es nezinu, vai es pareizi atceros, bet man liekas, ka tas bija par Justinu Bieberu, maybe. Labi, viņš vispār kontroversiāli, bet viņš ir something. Bet viņš bija atteicies no bildes, un tur uzreiz bija kā viņš uzrīkstās, bet viņš ir cilvēks. Ja man negribās katru dienu fočēties. Labi, tu esi parakstījies, ka tev visur būs publicity, but at the same time, Un arī es nesaprotu, labi, es nekad neesmu baigi gājis klāt, prasījis bildi. Es nekad nesapratu to gluži jēgu. Man liekas, pārstādā tas ir, cilvēki nofočējas, ieliek sociālos mēdījos, I saw Justin Bieber, ok. Un tad, man liekas, es nezinu, tas atzīsti sev, ka viņš ir dievs, tu viņu pielūdz reāli. Es nezinu, man liekas, daudz foršāk ir, gan jau, ja tev sagadās netīšām, nezinu, tas klubā, tu saskrienies ar kādu celebrity, tas ir tāds, wow, tu parunā ar viņu, tu viņam sniedz kaut kādus komplimentus, bet tā bilde jau neko nedod. Man liekas, foršāk ir atcerēties, kad tev bija kaut kāda kopīga pieredze ar to cilvēku, nevis vienkārši trula bilde. Tas ir tā filmēšana koncertos. Man liekas, arī uzreiz, kad tu pajautā bildi, tas paliek tā bezpersoniski. Man vismaz, es to savā galvā tā redzu, tu nofočējies pie tempļa. Basically, viņš ir viņš tev nav cilvēks, viņš tev ir kaut kas nesasniedzams. Jā, bet arī, kā teici vienā no iepriekšējām epizodēm, ka dažreiz hallway crushes vajag palikt hallway crushes. Tu viņu redzi kaut kur. Viss atceries vienkārši, ka tu viņu redzēji. Tev galvā noteikti ir kaut kādas fantāzijas, es varētu būt draugos ar viņu kaut ko, bet tas nav realistiski. Ja tu par viņu tā domā, at that point tas nav realistiski. Jā, draudzība no tā nevar sākties. Tas ir dīvaini. Biased, un tas ir dīvaini. Jo es nezinu, man liekas, ka neviens no mums negribētu draudzēties ar kādu, kas tik ļoti uz mums uz augšu skatās, un tu jūties reāli stulbi pārāks par viņu, ka viņš gatavs visu tev darīt, un tā nav vienlīdzīga draudzība. Un ja kāds to vēlas, tad tas cilvēks nav labs cilvēks. Tas nav veselīgi, tas nodarīs pāri otram cilvēkam, jebkurā gadījumā, ne? Īsāk sakot, socmēdī. Slikt. Nē, kaut kāds benefits gan jau viņam ir, bet kā mēs runājam, mēs sākam secināt, kad paliek sliktāk. Nevis labāk. Es negribētu būt slavenība tādā. Man liekas, Latvijā nav tādas slavenības, kas ir diezgan labi. Viņu slavenībām. Bet, man liekas, ja tevi pielūdz, tas tu jūties tā kā, kā lai pasaka, tu nejūties reāls. Tā kā visi tevi gleizo, visi saka, ka tu esi perfekts, un tu vienkārši tur stāvi un nezini, ko domāt. Jā, un tas arī uzliek ļoti lielu spiedienu uz to cilvēku, ka viņam ir jābūt perfektam kā trofejai vienkārši, kas nav tiešām cilvēks, vienkārši staigājošs trofeja apkārt. Un tu esi dziļi vientuļš, man liekas. Tādā fāzē tu jau nevari atrast nevienu cilvēku, kurš tevi saprast un kurš tevi uztvērtu kā cilvēku. Tad viss vienkārši vai nu tevi cenšas izmantot, vai nu pielūgt. Tu nekad nezināsi, vai tas cilvēks tev actually
Nu, piemēram, tā kā veido ar tevi kontaktu, tāpēc, ka tu tam cilvēkam tā kā patīc. Un tā kā, dvēseliskā līmenī, vai tikai tāpēc, ka tu esi tas cilvēks, ko viņi ir iedomājušies, kas tu esi visus, nu, piemēram, tos savus karjeras gadus. Bet tā kā, man likās arī īstenībā, kas bija tas, ko es gribēju teikt, bet man izskatā, labi, turpināt, kaut ko atcerēšos. Bet, visa šī kā apsēstība, gan ar rāmjiem, gan ar visu, nevajag būt apsēstam ne ar ko. Tev var ļoti patikt kaut kas, bet vienmēr jābūt mēram. Man liekas, par visu var teikt, visi ir labi, bet ar mēru. Bet tieši tā, man liekas, tas ir tā kā dzīves moto, pēc kur ir jādzīvo. Un tas vienmēr ir jāatcerās. Tas pats arī ar to pašu diagnosticēšanu tiktu kā. Ja tu redzi, piemēram, kad arī tas pats ar fizisko veselību, ka tev ir kaut kādi noteikti simptomi. Nevis pieņem, ka tev tur ir Google ierakstot kaut kāds, 39. pakāpes vēzis. Es saku fake to pakāpi, tāpēc, ka nevajag īstas pieminēt. Bet, nevajag to tā uztvert. Ja tu tiešām jūti, labi, man tur, piemēram, jau kādu ļoti labu laiku, tur sāpes, labajā plecā, 2 nedēļas, nekas nepalīdz. Aizej līdz doktorim, savam ģimenes ārstam paprast, vai mēs kaut ko varam izdarīt. Nevajag izdomāties, my God, man tulīt nokritīs roka, viss gājas tā kā bāja. Jā. Arī pašam būs tā vieglāk. Tev būs tava atbilde, tu pārbaudīsi reāli, kas tev traucē, un pēc tam mierīgi dzīvos, sapratīsi, ok, tur nekā nebija, vai ok, tur kaut kas bija, un es varu kaut ko darīt tālāk ar to. Un tā, man liekas, arī ar to pašu mentālo veselību strādā. Jā, vienkārši. Ja ir kaut kādas lietas, kas tev tā kā uzsit bišķiņu sarkanos karodziņus, aizej, paskaties, pameklē dziļāk, kā to var uzlabot, vai kas ir tam iemesls, bet, jā. Es gribēju, mēs iepriekš runājām par to, ka cilvēks ir mazliet bēdīgs un uzreiz man ir depresija, es labi, tā bet tas ir reāli, tas ir tas pats. Es esmu šodien bēdīgs, man ir depresija, tas ir tas pats. Es esmu mazliet saslimis, man ir vēzis. Tas ir tā kā, vajag paskatīties no citas skatu punkta. Kā tas izskatās un izklausās? Ir kaut kādas, tas, ka bēdīgums nav depresija un gripa nav vēzis. Jā, es esmu mazliet saslimis, man ir melnais mēris. Gadredīgais. Atstiepšu kātus, nolikšu karoti. Bet īstenībā ir tādi cilvēki, kas visu uztver ļoti dramatiski. Un, jā, galvenais ir visu skatīties ar tādu skeptismu, tādu perspektīvu un būs jau labi. Jādzīvo mēreni, nevajag pārspīlēt. Labi. Lielas paldies, ka noklausījāties šo epizodi. Paldies. Man liekas, mums ļoti plūstoši gāja. Īstenībā, es pat nepamanīju, ka tās... Jā, es ceru, ka mēs nekliedzām mikrofonos. Jo es šodien ļoti labi izklausos. Es arī. Bet, es ceru, ka turpmāk mums arī būs epizodes, jo šī mums ir pagaidām pēdējā tāda obligātā epizode. Mēs tā esam gunpoint guys. Brīvprātīgi piespiedu kārtā, teiksim tā. Mēs, protams, to daram arī, tā kā jums patīk. Vienkārši parasti mums laika nav baigi daudz, un tagad bija kā piespiest. Tā var teikt. Es tiešām ceru, ka mēs turpināsim. Ne tādos tempos, diemžēl, bet kā būs, tā būs. Bet nākotnē sērijas mums gan jau būs brīvākā formātā. Jā, noteikti. Mums būs. Bet tikpat interesants. Bet tikpat, un ja ne vēl interesantāks. Jā, noteikti. Stay tuned. Jā, un tiekamies nākamajās. Protams, paga sekundīt. Protams, mūsu sociālie mēdīji. Jā, protams. Instagram, TikTok, @blakts apakšvītra mākoņos, vai kaut kas tam līdzīgs. Facebooks mums laikam arī ir. Twitteris, X, YouTube. Es nezinu, kur jūs šobrīd skatāties, klausāties YouTube vai Spotify. Tagad mums ir video formāts abos. Crazy. Bet tad jau tiekamies tuvākajā laikā, teiksim tā. Cerams, tiešām. Čau! Bye!